Re, viss ēters ir te! Latvijas dzelzceļa valdes priekšsēdētājs Edvīns Bērziņš joprojām noliedz satiksmes ministra Tāļa Linkaita pārmetumus par nesaimnieciskumu un uzsver, ka amatu piekritis atstāt, lai nebojātu Latvijas dzelzceļa reputāciju. Par amatu atstāšanu pirms pilnvaru termiņa beigām Latvijas dzelzceļa valdes locekļiem pienāksies kompensācijas, taču to apmēru puses neatklāja. Tikmēr ministrs Tālis Linkaits paša ierosinātās izmaiņas uzņēmuma vadībā atsakās komentēt. Plašāk stāsta Māris Klūga. Jauno konservatīvo partiju pārstāvošais satiksmes ministrs Tālis Linkaits trim Latvijas dzelzceļa valdes locekļiem izteica neusticību maija sākumā, pārmetot nesaimnieciskumu un korupciju. Pēc strīdiem vairāk mēnešu garumā valdes loceklis Aivars Strakšas un valdes priekšsēdētājs Edvīns Bērziņš piekrituši amatus atstāt, tomēr ministra pārmetums joprojām noliedz. Pašreiz es uzskatu, ka reputācija ir zināmā veidā atgūta, ir visas pierādījumi gan no visām institūcijām vēstules par to, ka, kā es minēju, tie apgalvojumi bija nepatiesi. Līdz ar to es droši varu jaunajai vadībai būtībā nodot rokās uzņēmumu vadību, vai iet uz priekus, vai ir tikpat labi rezultāti kā līdz šim brīdim. Bērziņam un uzņēmuma viceprezidentam Aivaram Strakšas pienāksies kompensācijas. Par valdes locekļa amata atstāšanu pirms termiņa likums pieļauj izmaksāt atsaukšanas pabalstu 3 mēnešu atlīdzības apmērā. Cik lielu kompensāciju Latvijas dzelzceļa valdes locekļi saņems, Bērziņš nestāsta. Šeit vienošanās tekstā ir ielikt šī konfidencialitātes klauzula, ja nu to es vienkārši nevaru atklāt, savādāk es pārkāptu vienošanās noteikumus. Taču, piemēram, nu vai jums pienāksies kompensācija gan par valdes locekļa amata atstāšanu, gan par prezidenta amata atstāšanu? Šeit mēs runājam par to, ka es aizēju no kompānijas kopumā, mēs nepaliek nekādo veidu amatos, tātad es aizēju no kompānijas kopumā prom. Vai būtu arī kompensācija atsevišķi gan par valdes locekļa amata, gan par prezidenta amata? Es minēju, tas ir kopumā kopējs risinājums attiecībā par visajām izmaksām, par to, kādi man pienākumi attiecībā par kompāniju. Arī Latvijas dzelzceļa padome kompensāciju apmēru atklāt atsakās tāpēc, ka tā esot konfidenciāla informācija. Padomes priekšsēdētājs Jānis Langi atzīst, ka nekādus secinājumus par ministra pārmetumiem padome nav izdarījusi. Mūsu rīcībā šobrīd konkrētu faktu nav, bet es varu apstiprināt tikai to, ka šie audīti turpinās. Padome atstājusi amatā valdes locekli Ainis Tūrmaņi, kaut gan Linkaits izteica neusticību arī viņam. Mums ir svarīgi nodrošināt uzņēmumu darbības pēcticību, tādēļ šobrīd mēs esam panākuši vienošanos ar diviem valdes locekļiem par darbu tālāku turpināšanu un diviem valdes locekļiem par darbu tiesisko attiecību izbeigšanu. Jau drīzumā padome sludinās konkursu uz abām brīvajām valdes locekļu vietām Latvijas dzelzceļā, taču par pagaidu valdes locekļiem iecelti bijušais pasažieru vilcienu vadītājs Andris Lubāns un bijušais Latvijas pasta vadītājs Māris Kleinbergs, kurš pildīs Latvijas dzelzceļa valdes priekšsēdētāja pienākumus. Tikmēr satiksmes ministrs Tālis Linkaits, kura dēļ Bērziņam un Strakšas Latvijas dzelzceļa nācies pamest, no intervijas atteicās. Viņš izmaiņas lielākajā nozares uzņēmumā sola komentēt tikai nākamnedēļ, kad Linkaits būs tīcies ar Latvijas dzelzceļa padomes priekšsēdētāju Jāni Langi. Māris Klūgi, Ivo Žapīckis, Latvijas televīzija.